Šodien kopā ar Vertikāli aicinām doties uz Jelgavu, 4. lielāko pilsētu Latvijā, senāk pazīstamu arī kā Mītavu, kādreizējo hercoga rezidenci, kas lielāko uzplaukumu piedzīvojusi hercoga Jēkaba valdīšanas laikā. Maz gan ir palicis pāri no hercogistes galvaspilsētas spožuma, kas tika sagrauts un izpostīts otrā pasaules kara laikā, un tomēr arī šajā no drupām atjaunotajā pilsētas siluetā varam atklāt daudzas vēsturiskas liecības. Viena no tām – Jelgavas katoļu katedrāle, kas šovasar 16. Jūlijā svinēja savu simtgadi. Tiesa katoļu draudze šajā pilsētā pastāvējusi jau kopš 17. Gadsimta. Pirms tam tika uzcelta arī svētajam Jurim veltītā baznīca ar marmora torni un dakstiņu jumtu, kā lasām vēsturiskās liecībās, bet diemžēl šī celtne neizturēja vairāk par 3 gadsimtiem mitruma dēļ. Tāpēc 20. Gadsimta sākumā par Latvijā, Lietuvā, Spānijā un Portugālē savāktiem līdzekļiem klāt pielīkot grāfa Plātera pabalstu un ieņēmumus par pārdoto dārgakmeni, Monsiņora Kazimīra Jasenas vadībā tika uzsākta jaunas baznīcas celtniecība, kas pabeigta 1906. Gadā. 19 gadus vēlāk bīskaps Jāzeps Rancāns konsekrēja šo dievnamu un nosauca to par bezvainīgi ieņemtās Jaunavas Marijas baznīcu, kas bija tolaik iesvētāmo baznīcu ļoti iemīļots tituls sakarā ar dievmātes parādīšanos Lurdā. Kara laikā dievnams, tāpat kā lielākā daļa visas Jelgavas, smagi cieta. 1944. Gada jūlijā baznīca nodega, atstājot vien mūra krāsmatas. Un tomēr, jau 3 gadus pēc kara, zem padomju spiediena, bet vajāšanu nesalausti, draudzes ticīgie uzsāka baznīcas restaurācijas darbus prāvesta Izidora Ancāna vadībā. Kopā ar uzņēmīgajiem ticīgajiem baznīca tika savesta lietošanas kārtībā, bet pats prāvests 1953. Gadā izsūtīts uz Sibīriju. No 1992. Līdz 96. Gadam Jelgavā bija arī Liepājas diecēzes rezidence, bet 1995. Gada decembrī pāvests Jānis Pāvils II deva rīkojumu izveidot Jelgavas diecēzi un par tās sēdekli nozīmēja bezvainīgi ieņemtās Jaunavas Marijas baznīcu, piešķirot tai katedrāles statusu. Nākošā gada, 6. Janvārī, pāvests par jaunizveidotās Jelgavas diecēzes bīskapu konsekrēja Antonu Jūstu, kurš ar prieku un dedzību veica savu kalpošanu un ir iemīļots jelgavnieku vidū. Jelgavas katedrāle, kas ir arī valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, apkalpo 16 000 katoļticīgo Jelgavā un tās apkārtnē. Nevelti ir sacīts, ka dievnams tās ir kā debesis uz šīs zemes, vieta, kur iespējams rast garīgu patvērumu un kur apjaušam paša Dieva klātbūtni. Ieej šajā namā ar prieku un pateicību, un tu iemantosi gan mieru, gan atvieglinājumu. Šī atziņa nav mainījusies gadsimtu ritējumā, un arī mēs ieiesim ar prieku šajā katedrālē, atzīmējot tās 100. Dzimšanas dienu, kas tika svinēta ar svēto misi, ko celebrēja apustuliskais nuncijs Baltijas valstīs Peters Stefans Curbrigens kopā ar Jelgavas diecēzes bīskapu Antonu Jūstu un daudziem priesteriem. Mēs piedalāmies svinīgajā svētajā misē, kas par godu Jelgavas katedrāles 100. Jubilejai notika 16. Jūlijā. Apustuliskais nuncijs sveica klātesošos Romas pāvesta Benedikta 16. Vārdā, kurš par godu šai jubilējai bija nosūtījis savu vēstījumu un apustulisko svētību. Svētais tēvs novēlēja Jelgavas ticīgajiem kļūt aizvien dedzīgākiem evaņģēlijas sludinātājiem un tuvāk mīlestības kopības lieciniekiem. Un patiešām cilvēks ir radīts attiecībām, gan ar Dievu, gan arī vienam ar otru, un draudze ir tā vieta, kur šo atbalstu un palīdzību gan saņemt, gan arī tālāk dot, tā palīdzot viens otram.
Mēs pieredzam šodien brīnišķīgu svētku katedrāles simtgadi, un tikko jūs nolasījāt pāvesta Benedikta 16. Vēstījumu Jelgavas draudzei, kā tas tomēr iespējams, ka baznīca ir tik vienota, ka Vatikāns, kas tomēr atrodas samērā tālu no Jelgavas, atceras un piemin šī dievnama simtgadi. Tieši tā arī ir nuncija misija būt kā tiltam starp vietējo baznīcu un Vatikānu, kur atrodas svētā Pētera sēdeklis. Es informēju svēto tēvu par svinībām Jelgavā, katedrāles simtgadi, kas patiešām ir nozīmīgs notikums diecēzes dzīvē, jo ir pagājuši arī 10 gadi, kopš nodibināta šī diecēze, un šeit kalpo bīskaps Antons Justs. Un tad es saņēmu vēstījumu no svētā tēva, to parasti gan paraksta kardināls Angelo Sudano, bet pāvesta vārdā. Un tas bija liels prieks, ka ne tikai manā personā svētais tēvs ņem dalību šeit, bet ir nosūtījis arī īpašu vēstījumu Jelgavas diecēzei. Un tomēr, kā jūs to varētu izskaidrot, ka katoļu baznīca visā pasaulē ir tik dažāda, daudzveidīga, bet tai pašā laikā tomēr vienota, un ka jebkurā pasaules malā, tajā ieejot, tu vari justies kā mājās, kā savā ģimenē. Kā tas ir iespējams? Mēs esam tik dažādi. Jā, mēs esam dažādi, bet visi mēs esam vienoti Kristu. Mēs visi Kristību brīdī esam saņēmuši jaunu dzīvi Kristu, un tad vēl šīs atšķirības nav tik būtiskas, jo mēs visi piederam Kristum. Un es domāju, ka īpaša svētība jūsu zemē ir tie cilvēki, kas arī vajāšanu laikā saglabājuši ticību un nav pametuši baznīcu. Tas nebija viegli. Es pats esmu no Šveices un neesmu pieredzējis šādu vajāšanu, apspiešanu, kad tev jāslēpjas un kad atklāti nevar apmeklēt baznīcu, kad priesteri tiek sūtīti uz Sibīriju, uz Vorkutu. Ir tik daudzi cilvēki, kas Latvijā tā arī neatgriezās. Bet šie cilvēki, kas šādos apstākļos saglabāja ticību, viņi patiešām ir liecinieki. Ir ticības liecinieki, kas iecelti svētīgo vai svēto kārtā, bet tajā pašā laikā ir tūkstošiem cilvēku, kas palikuši uzticīgi Dievam, un tā ir svētība, jo šo ticības pieredzi viņi nodod tālāk nākošajām paudzēm. Jūlijā Ģedarta Eliasa Jelgavas vēstures un mākslas muzejā durvis apmeklētājiem vēra arī īpaša katedrāles simtgadē veltīta izstāde, kurā aplūkojamas gan senas svētbildes, lūkšanu grāmatas un fotogrāfijas, priesteru apģērbs un citas ar baznīcu saistītas lietas. Tā skaitā 1944. Gadā ugunsgrēku pārdzīvojušās skulptūras. 4 paaudzes ir saudzējušas Jelgavas katoļu baznīcu ar īsta latvisku spītību, sargājušas no visām varām, un tagad varam būt lepni, ka katedrāles tornis paceļas pāri pilsētai. Tā izstādes atklāšanā sacīja bīskaps Antons Justs. Kad baznīca tika sabombardēta, katrs par savu goda pienākumu uzskatīja piedalīšanos dievnam atjaunošanā. Tikmēr draudze patvērusies kapličā, un augstumā un mitrumā tika noturēti dievkalpojumi, kas grūtajos apstākļos vēl vairāk saliedēja visus klātesošos. Bet šobrīd iepazīsimies arī ar dažiem jau pieminētajiem tā laika lieciniekiem. Un tie nebūs skaļi stāsti par ārkārtēju varonību, bet drīzāk gan klusa un pieticīga liecība par uzticību ikdienā, kas baznīcai īpaši padomju laikā bija tik ļoti nepieciešama. Turpat pie dievnama mēs satiekam 3 draudzes locekles Oktāviju Larionovu, Broņislavu Kazakeviču un Janīnu Grabovsku. Nu, es padomju laikā strādāju baznīcā pie altāriem. Tas bija no apmēram kaut kur no 78. Gada. Kaut kāda 50 gadiem nostrādājums. Un man liekas, tas mans bija aicinājums, kaut arī grūtības bija. Grūtības bija, tas nozīmē, ka kāds var būt vajāja dēļ tās ticības, ne? Nu, par vajāšanu te vispār nav ko runāt. Bija ļoti daudz visādu pārdzīvojumu. Vajāšanas bija visādas. Vienreiz mēs esam nokristījuši no Baltkrievijas iebraukušas 2 meitenes. Viņas tādas jau liela augumā bija. Nu, ļoti lielas nepatikšanas. Pusgadi, un man mājas un milicija nāca, un šitie, jā, šausmīgi un buļiņu vajāja, jā. Tur gandrīz varbūt vairāk pusgadu, jā. Pratināju, jo gribēju tā kā noniemt no tā amata, jo bija pie kā piecieties, jā, jo taču, nu,
bez atļāves. Pilngadīga meitene nebija, ja? Un nu, viņa ļoti vēlējās, un es šitā arī ar viņiem tur palīdzēju to izdarīt. Ai, vispār to daudz, pa to nevar jau viss tā nu, izstāstīt, jā. Un arī piemirs, bet tur viss kas bija. Bet kā jūs atceraties to laiku, pati, kur jūs strādājāt padomu laikā? Es strādāju padomu laikā lauktehnikā bijušajā Jelgavas. Un strādāju pa noliktavas pārzini, un es strādāju pie veļas, mazgāju albas un konžas priestariem un piekalpotājiem. Un tad man tajās dienās, darba dienās bija grūtības, jo vienmēr mainīja to veļu, ja? Kad svētdienā un tās svētku dienās vienmēr bija tīra veļa. Man bija jāiet, es biju uzņēmusies un 9 gadi nostrādāju. Mazgāšana bija un ar rokām mazgājumi smagi bija. To laiku nostrādāju 9 gadus un nekad nevienu sestdienu es neizlaidoju, lai nesagatavotu veļu. Nevienu pa visiem 9 gadiem, to es atceros labi. Bija liels gandarījums tiešām. Jūs arī padomu laikā tomēr apmeklējāt baznīcu regulāri. Jā, visu laiku gāju uz baznīcu. Arī bērnu svedu un neko nebaidījos. Tā kā šola tā mājā žiņa. Baznīca tā ir mana dzīve. Baznīca tā mājā žiņa. Ja vidzala, što ļudži tu rabotu. Un es redzēju, ka cilvēki te strādā, un man arī tā gribējās kaut ko darīt baznīcas labā, un arī es iesaistījos. Mazgāju grīdas, darīju visu, kas bija jādara. Tas vēl paralēli savam ikdienas darbam. Bet taču grūti bija ģimene un darbs un vēl baznīcā. Nē, bet tik un tā es vienmēr atradu laiku to darīt. Dievs man palīdzēja. Tas bija man liels prieks. Es ļoti apmierināta biju, ka varēju to darīt. Kas tur par prieku grīdas mazgāt? Nē, ļoti liels prieks. Un palīdzēju arī veļu gludināt un mazgāt kaut ko, ko vajag. Visu, ko vajadzēja, to arī darīju. Nebija jau viegli, grūti bija. Bet es tomēr ar to nerēķinājos. Tāpēc, ka ticība. Es zināju, ka es ar to Dievam kalpoju. Katram sava kalpošana, katram arī sava dzīves pieredze. Aleksandra Podžuma 3 gadus savā mājā cepa komunikantus, maizi, kas dievkalpojuma laikā kļūst par Kristus miesu, bet pirms tam gari izsūtījuma gadi bez jebkāda vainas pierādījuma. Jūs jau, protams, izsūtīja kā lielāko daļu ne par ko, vai ne? Nu, izsūtīja, kad nacionums tā ģimenes locekļus, un kad atbrīvoja, pateica, ka mēs cito vietā esam izsūtīti. Jums nebija tādas dusmas uz Dievu par to? Nu, kāpēc ar jums tā dzīvē ir noticis? Nē, uz Dievu nē, varbūt uz cilvēkiem no sākuma bija tā kā, bet, nu, vēlāk bija jāsamierinās. Iemācījāties piedot? Jā. Visiem esat piedevusi? Jā, nu, ko tur vairs var darīt, tas neko nemainīs, tā es nebiešu viņam nepiedošu. Jūs arī caur tiem izsūtījumu gadiem, jūs teicāt 8 gadi, jūs varējāt saglabāt to ticību, jo? Jā, mums tur jau varējās pats sevi lūgties tikai. Kad, piemēram, cik gadi jums bija, kad jūs izsūtījāt? Man bija 21. Tos gadus jūs tā pati ar sevi tur un ar savu Dievu, jā? Jā. Taču apkārt noteikti nebija tik daudz ticīgie cilvēki, jā? Nu, bija, nu, tie, nu, mūsie, kas ir sūtīti, jā. Nu, mamma pa ceļam saslimā pirmā gadā nomira, tā nepalika sabī, jā, mēs atbraucām. Šobrīd komunikanti dievkalpojumam vairs netiek cepti mājās, bet gan draudzes telpās tos gatavo Anita Matusēviča. Un arī viņa apgalvoja ko līdzīgu, ka tad, kad atrada ceļu uz baznīcu, tad iemantoja tādu prieku, ka ļoti gribēja arī dievnamam palīdzēt un bija laimīga, ka viņai uzticēta sākumā grīdu mazgāšana. Viņa tāpat kā daudzi draudzes locekļi, sakarā ar katedrāles simtgadi, saņēma arī pāvesta Benedikta 16. Apsveikumu par savu kalpošanu baznīcā. Šogad jau būs 10 gada diena jau kopš es cepu komunikantus. Jā, bet cept šīs dievmaizītes, ko saņem svētdienās pie dievgalda cilvēki un arī ikdienā, tas ir kaut kas īpašs, man liekas, tas ir īpašs uzdevums. Šeit tika ierīkota ceptuvīte, kur es cepu. Divmaizes, un arī es pieliku
pie sienas ieju satēlu, lai būtu šī vieta svēta. Un ienākot šeit cept dievmaizītes parasti, es noskaitu lūkšniņas. Un lūdzu Dievu atļauju, Dievu žēlastību un palīdzēt šajā darbā. Lūdzu grēku piedošanu, ja man bijuši šajā dienā kādi grēku un neliesi tiešām tīru sirdsapziņu varētu cept dievmaizītes. Un viņas pēc tam tiek konsekrētas baznīcā pie altāra. Tai vakarā, kad viņu nodeva, viņš ņēma maizi, tev patīkdamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Garīgās vajadzības ir ļoti lielas, tikai bieži vien neapjaustas. Mēs ilgojamies pēc prieka, bet bieži nezinām, kā to iegūt. Mēs slāpstam pēc mīlestības, tikai nezinām, kur to sastapt. Šīs garīgās vajadzības apzināties un piepildīt palīdz bīskaps Antons Justs, dekāns Staņislavs Mukāns, priesteri Arnis Mazeļevskis un Arnis Vizbelis. Un viņu garīgā kalpošana neaprobežojas ar darbu baznīcā vien. Mums draudzē arī priesteriem ir diezgan daudz dažādas aktivitātes, ne jau tikai bēres un kristības un laulības, bet arī saimnieciski jautājumi. Cilvēki ļoti, varētu teikt, diezgan daudz, vai ir ļoti daudz, kas nāk un dažādos jautājumos grib kaut ko parunāt, satikties, uzaicināt uz mājām, pasvētīt dzīvokli, reizē savas bēdas un priekus izstāstīt un pajautāt kaut ko. Šogad mums bija daudz visādi remonti arī, tā kā arī nācās paremontēt. Diezgan daudzveidīgi, tā kā no rīta līdz vakaram mēs bez apstāšanās kaut kur dodamies. Jā. Un kā vēl ir ar kalpošanu ārpus draudzes, piemēram, vai slimnīcās, pansionātos, cietumos, vai arī tas ietilpst šīs Jelgavas baznīcas priestaru pienākumos? Bīskaps mūsu draudzes Gans, tā jāsaka, viņš jau sadalījis ir starp priesteriem arī ko, kurš priesteris dara. Otrs priesteris, Arnis Mazeļevskis, arī uz cietumiem dodās, uz vienu un otru. Ar lūkšanas grupām ļoti daudz laika pavada. Man arī pienākumos sanāk arī braukt uz semināru, kādas lekcijas pamācīt semināristiem, dalīties kādā gudrībā. Arī lauku draudzītes arī uzticētas, man vairākas ir, par kurām sanāk gādāt. Bet tas nozīmē, ka šīs baznīcas darbs nav tikai baznīcas sienās, bet tas ir arī slimnīcās, pansionātos, pie trūkumcietējiem. Baznīca dodas, meklē viņus, palīdz? Pirmām kārtām jau baznīca ir ticīgo kopiena, tā celtne, tā jau tikai tā, tas ir dievnams mūri, kuros tiek celta baznīca. Tā, protams, lielākā daļa sanāk pavadīt satiekoties ar cilvēkiem un ceļot šo baznīcu tādā veidā. Baznīca ir kā liela ģimene, kas ir vienota gan rūpēs un aizlūkšanās, gan kopīgos svētkos, un tie, protams, tiek svinēti arī katedrāles 100. Dzimšanas dienas sakarā. Katedrālē ir gan savs koris, darbojas rožkroņa pulciņi, pensionāru saiets, pro sanktitate kustība, lūkšanu grupas ansamblis jaunākie jēri, svētdienas skola un Marijas leģions. Ar ko tad nodarbojas Marijas leģiona apvienība? To mums stāsta svētdienas skolas direktore Marija Rušķaka. Darbiņš ir liels Marijas leģionā, ko ir jāziedo Dieva godam un palīdzēt cilvēkiem. Tiem cilvēkiem, kas ir ļoti nabadzīgi. Tur, kur ir bērni atstājuši,
savus vecākos aizved uz pansionātiem, atstāj. Mums jāiet un jāpalīdz aprūpēt. Un tas ir viss sāpīgākais, kas ir, kad cilvēki skatās pirmais uz mantu. Un tas man ļoti, ļoti sāpina. Vai jūs ejat tikai pie draudzes locekļiem vai arī pie jelgavniekiem? Pie jelgavniekiem. Viennozīmīgi pie visiem mēs nešķirojam neticības. Ne, varbūt viņš ir galīgi māsas runā uz ielas ar cilvēkiem. Ja? Viņu ir diezgan atklāti un pastāsta, ka mēs nezinām, kas ir Dievs. Dieva nav. Nu, ir visādas cits ieklausās un padomā. Es padomāšu, es neesmu kristīts. Es nezināju, ka kristība ir tik nopietna lieta, kad viņa ir vajadzīga. Nu, ir dažādi cilvēki. Protams, ir noraidoši, bet tomēr viņš padomā, kad viņam iedot Marijas Legiona māsas medaļoni Dieva mātes, ja? Viņš pilnīgi momentā izmainās. Ja? Un pat noskūpsta. Viņš teica, nu, es neticu Dievam, bet nu, varbūt viss notiks. Nu, tas. Tā ir tā dzīve, jā, tā kā, nu, tas, kas ir draudzē, protams, arī svētdienās ir jāgatavo gan lūkšanas, jāorganizē, upurdāvanas pienešana, nu, visi tādi darbiņi, ikdienas, ko Dieviņš dod, to jādara. Nu, jau četras paaudzes ir saistītas ar Jelgavas katedrālas vēsturi un likteni, iestājoties par to gan ar lūkšanām, gan ar savu drosmi un pašaizliedzību. Un tamdēļ kopā ar Jelgavas diecēzes bīskapu Antonu Justu dodamies arī pie tiem, kas savu šīs zemes misiju jau ir veikuši, bet kuru piemiņa ir draudzē dārga. Šī te Monika Viškere, es vēl viņu pazinu, es Jelgavā esmu no 1996. gada, un viņa nomira 97. gadā. Es vēl varēju viņu aiznest svēto komuniju. Viņa un viņas vīrs ir tie, kuri bija labā roka daktaram Ancānam, ka vajadzēja pēc kara atjaunot Jelgavas baznīcu. To draudēja izspridzināt un nolīdzināt to baznīcu, ja to neatjaunās. Un tieši Monika bija tā, kura ne tikai šeit Jelgavā vāca ziedojumus, bet viņa uzdrošinājās braukt pa visu Latviju, ieskaitot Aglonu, lai vāktu ziedojumus, lai varētu atkal atjaunot katedrāli. 14. datumā, 14. septembrī šeit kapos, tiks iesvētīta plāksne pie krusta, pie tā lielā krusta, ko mēs tur redzam. Kāpēc? Kas tā būs pa plāksne? Nu, tā ir plāksne, lai atcerētos visus tos, kuri ir darbojušies jau 100 gadu šinī draudze. Tos atcerēties un arī, lai mēs būtu tikpat drosmīgi mūsu laikā, kad mums ir citas iespējas atkal darboties un sludināt Dieva vārdu.